Re! Viss ēters ir te! Krievijas iebrukumam Ukrainā turpinoties arvien saspringta situācija ir Zaporižas atomelektrostacijā, kuru okupējuši Krievijas spēki. Abas puses vienotru apsūdzējušas par tās apšaudi, tā radot bažas par kodola katastrofu. Zaporižas apgabala varas iestādes ir aicinājušas atomelektrostacijas apkārtnē dzīvojošos evakuēties. Un pat labāk Zaporižā atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingas Graudiņš. Sveiks, Gint! Kāda šobrīd ir jaunākā informācija? Jā, kāda šobrīd ir jaunākā informācija par to, kas šobrīd notiek Zaporižā un Zaporižas apgabalā kopumā? Jā, kā redzat šeit, Zaporižas pašā pilsētā, tā ir kļuvusi, cilvēki ir atgriezušies kopš pavasara, kad šeit bija ļoti tukša, mēs šeit bijām vēl pēdējo reizi, taču Zaporižas atomelektrostacija atrodas aptuveni 50 km attālumā no šajienas energodaras pilsētā. Situācija tur alež bija saspringta, taču protams, pēdējās dienās un pēdējās pāris nedēļās tīpaši ir bijušas apšaudes atomelektrostacijas teritorijā, par ko Ukraina apsūdz Krieviju, Krievija savukārt Ukrainu. Stacija bijusi Krievijas okupācijā kopš marta un Ukraina apsūdz Krieviju, ka tā pati apšauda šo staciju, lai tādējādi radītu provokācijas un radītu šādas bīstamas situācijas savā ziņā šantažēt Ukraino. Tāpat Krievija apsūdzēta, ka stacijas teritorijā glabā savu munīciju. Viena no jaunākajām lietām ir tā, ka Zaporižas apgabala militārās administrācijas vadītājs Aleksandrs Staruks ir aicinājis energodaras pilsētā dzīvojošos, proti tur, kur atrodas atomelektrostacija, evakuēties. Evakuācijas, protams, notikušas jau vairākus mēnešus saistībā ar Krievijas okupāciju, taču īpaši aicināti to darīt tagad vai vismaz pamest pilsētu. Krievija arī izmanto energodaras pilsētu un stacijas teritoriju, lai apšaudītu tādas pilsētas kā Nikopoli, kas atrodas otrpus Dņeprai. Pēdējās divās, trijās dienās ir bijis ziņots par daudz apšaudēm arī no daudz stobru reaktīvo zalvju sistēmām pret Nikopoles pilsētu, kas attiec uz pašu Zaporižas apgabalu. Pusi tās teritorijas aptuveni joprojām ir okupēta. Fronte īpaši nav pārbīdījusies, taču šeit atrodas arī Zaporižas apgabalā okupētā Melitopoles pilsēta, kuras apkārtmē ir bijis daudz ziņots par ukraiņu partizānu aktivitātēm. Melitopoles mērs, kurš atrodas jau vairākus mēnešus Ukrainas kontrolētajās teritorijās, šodien paziņoja, ka Fjodorovs paziņoja, ka esot uzsprāgusi ienaidnieka citai komandatūra, proti kāds Krievijas komandas centrs Melitopolē, un varētu var pieņemt, ka aiz tā stāv atkal vai ukraiņu partizāni vai arī Ukrainas armija ir devusi kādu precīzu triecienu pa šīm te Krievijas spēku pozīcijām. Jā, Ginta, rīt savukārt Ļvivā ir paredzēta ANO ģenerāla sekretora tikšanās ar Ukrainas prezidentu, un šai tikšanās laikā būs pievienosies arī Turcijas prezidents. Skatoties uz šo trīs augstu amatpersonu tikšanos, vai mēs varam jau paredzēt un zināt, kāds varētu būt galvenais saruna temats, varbūt tas ir izziņots, vai tomēr arī šī kodola drošība varētu būt viens no galvenajiem tematiem? Jā, jau ticis ziņots, ka noteikti viens no kodola drošība noteikti būs viens no galvenajiem saruna tematiem. Tam uzmanību pievērsus arī, protams, Starptautiskā atomenerģētikas aģentūra, cik noprotams, ANO ir piedāvājis, ka šīs aģentūras eksperti varētu doties uz Zaporižas atomelektrostaciju, ja tam piekritīs gan Ukrainas, gan puse, gan arī Krievija, NATO un atvainojiet ANO un Starptautiskā atomenerģijas aģentūra cenšas kaut kā risināt šo situāciju. Protams, arī labības eksports tieši ar ANO un Turcijas starpniecību tika panākt vienošanās par iniciatīvu starp Ukrainu un Krieviju, ka būs iespēja eksportēt graudus no Odesas un vēl divām oftām netālu no turienes. Un pagaidām šis eksports pamazām taču arvien turpinās, un Ukrainai tas dod iespēju tiešām eksportēt graudus un iegūt arī tik ļoti nepieciešamos ienākumus gan pašas ekonomikai, gan arī lauksaimniekiem, kas dzīvo, kas strādā Ukrainā, lai viņi varētu gatavoties arī nākamajai labības sezonai.
Jāpaldies, Ginta, par šo reportāžu un paldies arī par ziņoto. Tātad pat labam Zaporižē atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Ginta Samoliņš un arī operators Ingus Graudiņš. Tātad turpināsim sekot līdzi notikumiem un kā jau tika pateikts, tad Ļvivā rīt ir paredzēta no ģenerālsekretāra Ukrainas prezidenta un arī Turcijas prezidenta tikšanās.